vēlreiz atkārtošos. Par karavīru, par policistu nevar kļūt, var piedzimt jau cilvēks, kuram ir aicinājums to darīt. Nav svarīgi, vai tas ir vīrietis, vai tā ir sieviete, ja? Viņam ir aicinājums darīt to, labprātīgi darīt. Mēs ar tevi jau pierādījām pašā sākumā, ka visi tie cipari un tie skaitļi, ko aizsardzības ministri izstrādāja, cik daudz tātad cilvēku tiks iesaukt, ir absolūti nerealizējami. Skaidrs, ka viņi nav pirmkārt demogrāfiski iemeslu dēļ, vienkārši nav šo te jauniešu. Otrkārt, protams, ka arī jaunieši skatās mēdījus, redz, kas notiek Ukrainā, redz, kas notiek Izrēlā. Noteikti viņi negrib doties šajā te valsts aizsardzības dienestā. Labdien, Arnold! Labdien, Raimond! Klausies, mēs tev vairākas reizes jau esam diskutējuši un iepriekš diskutējām par valsts aizsardzības dienestu, jeb obligāto dienestu, par to, ka mēs principā arī argumentējām ļoti nopietni pret šāda te dienesta ieviešanu. Mēs ar tevi jau pierādījām pašā sākumā, ka visi tie cipari un tie skaitļi, ko aizsardzības ministri izstrādāja, cik daudz tātad cilvēku tiks iesaukt, ir absolūti nerealizējami, gan demogrāfisko iemeslu dēļ, gan dažādu citu iemeslu dēļ. Un tagad parādījās nesen informācija, ka brīvprātīgo sāk trūkt trešajā iesaukumā, vairs nav brīvprātīgo valsts aizsardzības dienestam, un līdz ar to šis dienests varētu kļūt obligāts. Tātad jau trešajā iesaukumā vairs nav brīvprātīgo. Neskatoties tur uz kaut kādiem bonusiem, neskatoties uz kaut kādiem atvieglojumiem, tā tad nav šo cilvēku. Skaidrs, ka viņi nav pirmkārt demogrāfiski iemeslu dēļ, vienkārši nav šo te jauniešu. Otrkārt, protams, ka arī jaunieši skatās mēdījus, redz, kas notiek Ukrainā, redz, kas notiek Izrēlā. Noteikti viņi negrib doties šajā te valsts aizsardzības dienestā. Kā tev šķiet? Šis te obligātums, vai viņš neradīs situāciju, ka jaunieši vienkārši centīsies aizbraukt prom no Latvijas, lai izvairītos no šī te obligātā dienesta? Jo, kā es jau teicu, mēs jau tev principā runājam par to, ka pats par sevi šis obligātais dienests bez motivācijas, un obligātais dienests arī nosaka to, ka tas ir obligāts. Tā nav motivācija. Motivācija brīvprātīgajiem. Aizsargāt dzimteni, iet karot, tā ir tikai brīvprātīgajiem. Tie, kas ir piespiedu kārtā iesaukt, viņiem nav nekādas motivācijas. Tad viņi noteikti nebūs profesionāli un noteikti nebūs motivēti karavīri. Tātad mēs redzam šo situāciju, Arnold. Tavs viedoklis. Kas ir noticis un ko vispār ar šo situāciju darīt? Sakarā ar valsts aizsardzības dienestu es esmu vairāk kārt izteicis savu viedokli, kad es neatbilstu obligāto valsts aizsardzības dienestu, tad es atzīstu profesionālu armiju. Jo, vēlreiz atkārtošos, par karavīru, par policistu nevar kļūt, var piedzimt jau cilvēks, kuram ir aicinājums to darīt. Nav svarīgi, vai tas ir vīrietis, vai tā ir sieviete, ja? Viņam ir aicinājums darīt to, labprātīgi darīt. Ja? Nevar piespiest kādu darīt kaut ko to, ko viņš negrib darīt. Tad viņš to darīs slikti. Un acīm redzot, rezultāti būs arī slikti. Un tas viss bija paredzams, jo mums jau nav tā kapacitāte. Mēs varam runāt par 50, pat 60 tūkstošiem jauniesaucamo, lai papildinātu mūsu bruņotos, nacionāli bruņotos spēkus. Tā nav reāli izpildāma misija, jo tad atkal atgriezīsimies pie mūsu ekonomiskām, sociālām problēmām. Valsti pamet cilvēki, ģimenes, veselas ģimenes pamet valsti. Kāpēc pamet? Tad sociālās problēmas, ekonomiskās problēmas, mēs jau pārskaitījām tās visas, kas jau ir detalizēti, mēs par to runājām vairāk kārt, mums nav konkurētspējīga valsts, kas, teiksim, normāli varētu šeit attīstīt uzņēmēju darbību. Mums ir ļoti zems sociālais nodrošinājums medicīnā, izglītībā, pirmsskolas izglītības mācību iestādēs, pirmsskolas, bērndārs tie paši, un tā tālāk. Un cilvēki tāpēc pamet Latviju,
arī pēdējā laikā parāda, kad ir nedroši atrasties šeit, ja? Tie paši kara draudi, tiem, kam ir līdzekļi, tie pērk īpašums Spānijā, brauc uz Spāniju. Man ļoti daudz ir aizbraukuši, viņi ir atstājuši minimāli īpašumu šeit, kaut kādu darbu, viņi aizbraukuši, viņi tur ir laimīgi, priecīgi, bērni mācās jau skolās, viss jau notiekās, ja? Tad pamet Latviju. Cilvēki vienkārši pamet. Nav šo cilvēku, nav šo resursu. Un, protams, es to vairāk kārt teicu par to, ka šī valdība ir neprofesionāla un vai nu viņi nesaskat vai ir akli vai ko un nesaprot, ko vajadzētu darīt un kā vajadzētu rīkoties. Es to vairāk kārt runāju, es negribu atkārtoties. Un līdz ar to arī demogrāfija nav. Bērni nedzimst, neviens negrib riskēt dzemdēt bērnu, tas ir atbildība, tās ir, gribot, negribot izmaksas, ja? Cilvēkiem nav naudas un cilvēki baidās. Ja agrāk varēja, agrākos laikos bērni varēja uzturēt, atrast, bija sociālie dienesti, pabalsti un tā tālāk, tagad, katrs kā var. Mēģina izdzīvot. Tā ir realitāte. Un mums vienkārši nav resursi. Vienīgais, kas ir, es uzskatu, ir profesionālais dienests, tad ieinteresēt cilvēks, kuriem ir aicinājums darīt šo darbu, jo tas ir darbs. Es uzskatu, militārais dienests, tas ir profesionāls darbs, un vēl jau vairāk šodien, pie šodienas tehnoloģijām, pie šodienas sarežģītajām ieroču sistēmām, un tik, cik mums ir šī kapacitāte, tik viņi ir. Viņi nevar mākslīgi kaut kā radīt vai piespiedu veidā kaut kā radīt. Tas nenesīs neko labu. Tas ir mans viedoklis. Ja? Tad pirmkārt ir jādomā, kā uzlabot mums Latvijā ekonomisko situāciju, sociālās garantijas viss, ja, cilvēkiem, ja, lai būtu konkurētspējīgi ar citām valstīm. Kaut vai ņemam Igauniju, ja man radinieci Igaunijā tagad Tallinā dzīvo, un viņi ir pārvākusies tur, viņi saka, tur viss attīstās, viss notiekās, tur ir pavisam savādāk, ja. Mums, diemžēl, mēs kārpamies, visi ejam uz atpakaļ. Arnolds, bet ko tu gribi, ja valdības prioritāte un koalīcijas prioritāte ir Stambulas konvencijas apstiprināšana un tur kaut kādas pakotnes apstiprināšana. Tas ir tas, pa ko viņi tagad te ņemās un runā. Nevis pa tiem jautājumiem, ko tu teici, bet atgriežoties pie problēmām ar valsts aizsardzības dienestu. Es vienkārši vēršu uzmanības to, ka mēs ar tevi jau tad, kad sākās vispār šī diskusija, paredzējām un ļoti pareizi paredzējām, ka viss tieši ar to arī beigsies, ka nebūs ne cilvēku, ne motivētu cilvēku, ka tas viss ir demogrāfijas dēļ, tas viss ir ekonomiskās atpalicības dēļ, līdz ar to, teiksim, mēģinājums tagad tātad šo te visu lietu padarīt par obligātu, vēl vairāk šo situāciju sāsinās, cilvēki izvairīsies no tā, cilvēki brauks uz ārzemēm, tā kā vēl viens milzīgs, tāds mīnus valdībai par šo te jautājumu. Tā kā, protams, ka mēs atgriezīsimies pie šī jautājuma arī, Zani, jo tas noteikti nebeigsies ne šodien, ne rīt. Paldies tev, Arnold, par viedokli, uz redzēšanos. Uz redzēšanos.